Re, viss ēters ir te! Koncertā no Baha līdz Strautiņam, kas notika Ziedoņa zālē, profesori atcerēties pulcējās, jo daudz cilvēku. Viņi ilgadīgie kolēģi mūzikā un pedagoģiskajā darbā, ģimenes locekļi un draugi. Uz skatuves viens otru nomaina viņu skolotie mūziķi. Tagad jau mūsu orķestri vadošie flautisti un arī pedagogi. Es varētu vienā vārdā pateikt, ka viņš bija gara aristokrāts. Mācēja attīstīt katra audzēkņa individualitāti. Un no viņa bija jāmāk paņemt zināšanas, jo viņš viņus neuzspieda. Viņš bija dzīves gudrs, viņš bija ar fantastisku humoru izjūtu apveltīts cilvēks. Kas bija diezgan nepieradināta meitene un ar nešpatnu raksturu. Un viņam bija ļoti man jāpielāgojas, bet viņš arī to darīja. Viņš nemēģināja mani laust vai pārmācīt. Bet es domāju, ka viņš bija tik vietas cilvēks, ka viņš prata saskatīt aiz. Ja viņš prata saredzēt tās lielās lietas. Viņš bija ļoti prasīgs pret stilu, pret stila skaidrību. Un viņš faktiski varēja sniegt padomus jebkādā mūzikā, jo viņš bija tik erudīts cilvēks un tik... daudzpusīgs pats un tik ļoti daudz mācījās pats. Nepārtraukt sakoja visiem jaunumiem, visām aktualitātēm. Pasākumā sastopām arī profesoru ģimeni. Kādas ir dēla Pietera atmiņas par tēvu? Labs mūziķis, labs tēvs. Ar humoru izjūtu plašu interešu loku. Asprātīgs daudziem daudz ko devis. Man liekas vienkārši, flauta viņam skanēja ļoti labi. Paklausoties ierakstus, šķiet, ka tas viņa flautas tembrs bija kaut kādā ziņā atšķirīgs, tāds nu, silta skaņa, tāda ļoti piesātināta. Es domāju, ka Vilnis Strautiņš ir vispār viena no tām mūzikas akadēmijas svērtībām, ko var saukt pilnā mērā par personību. Jā. Es vienmēr minu piemēru, ka Vilnis Strautiņš pat vislielākajā ziemas spelgoņā sasveicinoties noņēma cepuri. Kopā esam gadus, nu, 15-20 strādājuši, jā. Kā viņš spūta flauti, tu patās, jā. Es no zvana līdz zvanam pie viņa esmu nospēlējis, un viņš man ir, man trūkst vārdu pat kā sajūsmu pa viņu kā pa cilvēku. Nu, tolerantāk pret kolēģiem kā Vilni jau grūti atrast. Šīs šahista spējas, kas viņam bija, tas prasa ļoti skrupulozu un ļoti būtisku tādu pieeju visam. Maija Amoliņa, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.